un par savas tautas nākotni. Un ar izpildītājiem, jā, un kvalitāti. Tā mums neiet kopā tur tās ideoloģijas, tās vīzijas. Nu, viņi ieskatījušies, ka viņi saka, jā, ierīkos, nu, jā, tur kaut kur kāds nopirka Dānis vai kaut ko tur zemi. Nu, labi, ka viņš nopirka, tik un tā. Nu, tie paši latvieši negribēja strādāt, viņi pārdeva to zemi. Tagad Dānis nopirka, viņš darba vietas uztaisīs. Nu, jā, es neticu, bet ne, redziet, bet es arī sekoju līdzi spētu, cik darba vietas viņi šitie ārzemnieki uztaisa. Un, piemēram, tāda saimniecība Tandukri pie Lietuvas robežas tur, kaut kur aiz Bauskas tur, pie Leišu robežām. Vienu pastāvīgo darba vietu viņš nodrošina, viņš īrs, starp citu tas saimnieks tur īrs, vienu darba vietu uz 250 hektāriem zemes, sapratīt? Nē. Tā. Piemēram, saimniecībā ar vienu darba vietu būtu par mazu. Jā, es citādi skatos, tā, ka piemēram, cik darba vietas nodrošinātu 5 hektāri, sakt ar to 5. Nu, tagad es kaut kur viens uzlabojums ir, es pielaidu robežu, es saku, varētu arī būt no 5 līdz 10 robežās, jā, tur. Mm. Bet to jautājumu vajag izsvērt. Teiksim, es to ierosinu no savas pieredzes skatoties un domājot, ko es tur darītu. Man, piemēram, kādreiz pietika ar pushektāru. Mm. Un es biju laimīgs. Ja? Nē, nu tas, es domāju, ka tas ir atkarīgs no darbības veida. Protams. Ar ko nodarbojas? Protams. Līdz ar to, vai nu 5, vai 10, nu, vai 3, bet, kas, bet cik valsts, kuram ir? Bet valsts līmenī var pateikt arī drusku priekšā. Nevis uzspiest, bet priekšā. Parādīt, ar ko jūs varētu, piemēram, jūs gribiet to zemi. Jūs esat jauna ģimene, tur atnākuši vīrs, sieva. Teiksim, jā? Teiksim, nu mani piedāvājumi tur ir kārdinoši, vai ne? Teiksim, piemēram, Ja jums būs 3 bērni, tad valsts jums 50% seks no tās projektētās celtniecības izdevumiem. Ieinteresē tieši ko? Tā. Publiku jāieinteresē. Jā, no bet man interesē demogrāfija. Ja būs 4 bērni, 75% noseks. Un ja būs 5, 100% noseks, jā? Kārdinājums. Sievietei par katru izaudzināto bērnu ieskaitīt darba stāžā 6 gadi ar vidējo izpeļņu valstī. Nu, tieši tā. Ja? Motivēt tas ja, saucās. Teiksim, ja viņa izaudzina bērnu, tā, kad jau viņa gandrīz tur ir patstāvīgi jau var, kad viņa var iesaistīties kaut kur citur, nu, ja tie bērni sāk dzimt kaut vai no 25 gadiem, un ja viņa līdz 35 gadiem tur ir piedzimuši, tad jau vēl tur kādi gadi vai ne, un jau tā sieva var arī kaut kur sabiedriskā darbā ieiet. Bet viņai pa 5 bērniem būs 30 gada darba stāši ar vidujo izpeļņu. Ja? Nu tā, nu var cikot nu, kaut ko. Tur ir jādomā versijas, kā ieinteģēt, jāinteresē nu, jā, nu. Tieši tā. Tā vai savādāk, nu, bet jārunā, jādiskutē, jāizdomā bet, nu, es, jā, teiksim, es nolieku to, es sev noņemu 50 gadu nost. Mm-hmm. Tad man ir 35. Mm-hmm. Ja? Un, teiksim, un es iekļauju, tā, ka man ir iespēja kandidēt tur. Mm-hmm. Un es pie tā projekta, ko es piedāvāju, es eju uzreiz. Mm-hmm. Es esmu gatavs iet. Es arī esmu teicis tiem ideju autoriem, kas tagad, kuri bezmaksas idejas mētā, es saku flag v ruki, ka tas ir karogu rokās, un uz priekšu mēs tev sekosim. Jā. Apmēram. Bet redzēju, ja viņš ir izsvērta tā ideja, jā, tad viņa arī ieviesīsies un aizies tā lietē. No, Kārlim Ulmanim bija galvā izsvērtas idejas. Nē. Un tā lieta gāja. Tāpēc tev arī plauka tā valsts. Nu, ne tikai tāpēc.